Vairāk nekā 200 metri. Šāds ir garums jaunajam vides objektam Indrā jeb labirintam, kas tapis aptuveni 5 mēnešu garumā. Tas veidots no dažādu krāsu no austām sedziņām, turklāt galvenokārt savu roku pie labirinta izveides pielika trīs Indras pagasta iedzīvotājas, kuras ir bezdarbnieces. Kā atklāja sievietes, līdz šim aušana viņām bijusi sveša, taču nav tāda vecuma, lai nevarētu apgūt kaut ko jaunu. Arī par gala rezultātu tāpēc, jo īpašs gandarījums. Там что-то вязала, шила, но вот это вот самое такое было первый раз. Kaut ko adīju šuvu, bet šis te bija pirmo reizi manā dzīvē. Interesanti, ļoti aizrāva, ka pat par visu aizmirsu. Mēs zinājām, ka mūsu paklājiņi būs izkārti un iesi un skatīsies, tas ir mans. Prieks, ka nevelti mēs audām. Kaut kas jauns arī pie mums Indrā, mūsu iedzīvotājiem, mūsu ciemiņiem, kuri atbrauc. Nosēdināja pie darba galda, visu izskaidroja un sākām strādāt. Tas bija kaut kas interesants, kaut kas jauns. Un krāsu gammu salikšana kopā, lai katrs celiņš atšķirtos un neatkārtotos, lai būtu dažādība. Jāsaka paldies mūsu meitenē. Mums ir aušanas darbnīcas vadītāja Olga Jokste, kas arī dod tos padomus un arī viņām palīdzē strādāt Indras kultūras nama vadītāja Anžela Kuzminska, kura ir apguvusi arī aušanas prasmes un tad viņas tiešām viņas mācīja un viņas arī iemācījās to darīt austu un arī veidot šos te darbus. Maldīties un meklēt izeju no labirinta iespējams Indras Zaptes dārzā, kas tāpat kā austais labirints tika sākts labiekārtot projekta, iedzīvotāji veido savu vidi gaitā pirms 3 gadiem. Vairākus gadus atpakaļ tika uzrakstīts pirmais projekts, kad tika iestādīti augļu koki un krūmi, tad pagājušajā gadā tika īstenots vēl viens projekts, kad tika ierīkotas tādas koka platformas, un tagad arī šis ir 3. gads, kad tiek īstenots projekts Indras Zaptes dārza labiekārtošana turpinājums. Un tā ir iespēja cilvēkiem pašiem veidot kaut kādus objektus, uzlabot to vidi, kurā viņi dzīvo. Ideja izveidot labirintu Indras kultūras nama un laimes muzeja kolektīvam radās laikā, kad stājās spēkā stingri epidemiologiskie ierobežojumi. Domājot ilgtermiņā, tas ir viens no risinājumiem, kā droši pavadīt laiku svaigā gaisā un vienlaikus piesaistīt arī turistus. Pandēmija, viņa maina mūsu kaut kādu uztveri un mēs sapratām, ka būs kaut kāds periods ilgs, kad mēs nevaram organizēt pasākumus, teiksim, ir dažādi ierobežojumi un vajag radīt iespējas cilvēkiem pašiem pavadīt laiku dabā. Iecerēts, ka austais labirints Indras Zaptes dārzā ik gadu būs pieejams līdz pat vēlam rudenim. Turpretī ziemā tā vietā varētu tikt izveidots labirints sniegā.